были две. Ты просто не помнишь. Ты был в состоянии. Как су нюхал! Как су нюхал, блядь! Давай, как су! Су не, блядь! И потом он пошел в приват. Привяз. Сёстрами занимался. Как с ним всю ночь. Well, I see it. Sveikšanas kaistā intervija ar brīnišķīgu cilvēku. Maksimum. Man viņa patīk davēt par Maksimiliānu, bet viņam tas nepatīk. Nē, man patīk. Maksimiliāns. Man, nu, kā, nu, man ļoti patīk, bet es arī ļoti gribētu, lai man pasas vārds arī būtu tas Maksimiliāns. Maksimiliāns, es šo jautājumu jau esmu uzdevis vairākiem cilvēkiem. Vai tu atceries, ko tu šorīt ēdi? Loģiski, kā atceros. Ko tu ēdi? Šajā rītā. Jā. Šajā rītā, kad es... No, man vienkārši... Kā man ir sācies rīts? Tādās iedomāju. Nu, teiksim tā no 9 līdz 1. No 9 līdz 1. Nu, ja nebija pamodies, tad līdz 4. Līdz 4. Ā, es biju pie vecmāmas, pareizi. Ā. Es ēdu zupu. Kā ar ko zupu bija? Tiftelē. Tiftelē. Tifteļu zupa. Tifteļu zupa. Šķidra. Vai tu kaut ko uzdzēri virsū? Jā. Nu, es knapi apēdu to tifteļu zupu. Kāpēc tas tā? Tāpēc, ka tas nebija mans tā kā... Mīļākais ēdiens? Nē, tas nebija mans rīts tādā ziņā. Nu, tas bija vēl vakardienas turpinājums. Pagarinājums. Un es nevarēju īsti iest, bet kā jau mēs zinām, labrās ar pie vecmām nedrīkstīja, ka kaut ko neiest. Es mēģināju man ievadot arī otru un vēl kafiju un ar maizīti, bet es teicu, nu... Vai tu otru neēdi? Nu, es nebiju spējīgs. Vecāmā te apvainojos, vai ne? Diemžēl. Es teicu, ka es palieku ļoti pie viņas un apēdīšu, kad pamodīšos. Viņa kā jau stīrīt. Tu apēdi? Ko? Vien. Es piedāvāju iedzert par to. Jā, es tev ar citu tev tev jāpasaka tos. Es gribētu iedzert par mūsu mīļajām, jaukajām, sisnījām, vecmāmām. Jo bieži vien, kad es kaunos atbraukt uz mājām pie mammas, tai es atbraucu pie vecmāmas un izguļos tur. Un viņa man pavaru un pasaka. Nu. Ar saprotošajiem vecvecām. Bet viņa laimīgi, ka esmu ciemās pie viņa. Lai kāds tur arī nebūtu. Lai kāds es arī nebūtu.